Tieši 4 mēnešus pēc tam, kad bija paredzēts brauciens uz Leišmalīti, proti 23. aprīlī, mēs esam šeit. Šodien 23. jūlijs. Vadakste, Rube un Bēne. Tie ir mūsu šodienas viesu vietas. Un kā pareizi man te pakoriģēja, Ruba, ļoti pareizi, Ruba. Tātad es esmu Rubas bibliotekā, un mēs šodien runājam par Krišanu Valdemāru, mēs šodien runājam par Salcīvas novadu, kā pašpietiekam novadu, un mēs runājam par tiem cilvēkiem, kuri ir cēluši ne tikai Vidzemes piekrastes, bet visu Latvijas jūrniecības slavu. Bet mums jādomā arī par to, kas notiek šobrīd, proti, vai uz Latvijas jūras akadēmiju un uz Liepājas jūrniecības koledžu iet jaunieši, cik daudz un ar kādām zināšanām, ja viņiem ir angļu valoda vai viņiem ir fizika un matemātika, jo tur būs augstākā matemātika, un mēs nevaram mācīt augstskolā vidusskolas pamatzināšanas. Tā kā tas ir ļoti jāizvērtē. Bet mums līdz ir arī dažādas grāmatas. Viena no tādām grāmatām, ko es visiem ieteiktu izlasīt, ir Acis Jūrinis grāmata Dēls. Šī grāmata ir par ainašiem. Un tas ir visnotaļ interesanti. Mīlestības peripetijas, vientulība, skautras dvēseles sāpes, un tai pašā laikā uzplaukstoša mīlestība starp dažādu paužu cilvēkiem. Es domāju, Acis Jūrinis ir ļoti pareizi atradus to, kā mīl jūrnieki. Ļoti iespējams, ka arī viņa pati ir jūrnieka mīlēta. Tāpēc romāns Dēls, lai būtu mūsu galvenoplauktā. Visā citādi, Pivlokuķis turpina savus brauciens pa Leišmalīti ar zīmolu Latvietis.